šodien esam tikušies, lai vismaz pusi dienas raiti un sadarbīgi runātu par attīstības plānošanu, attīstības stratēģijā Latvijā. Saimes priekšsēdētāji Solgā Rūtiņa. Labrīt, cienījamie klātesošie! Es patiesi sveicu jūs Saimes namā, jo man ir dziļākā pārliecība, ka valsts lielākā vērtība ir tās cilvēki, un vislielākā vērtība ir demokrātiska valsts, un tas, ka cilvēki var paši lemt par to, kādā veidā valstī ir jāattīstās. Un varbūt tas ir tas, kas nav noticis līdz šim. Mēs vairāk esam runājuši par to, cik mums ir grūti, kā ir krīze, kā mēs kaut ko samazinām, griežam, ceļam nodokļus, šur tur kaut un vēl kaut kā. Bet, manuprāt, tieši parlaments ir tā vieta, kurā ir jārunā par attīstību, kurā ir jārunā par to, uz kuriem mēs ejam, kā mēs ejam. Un tieši tāpēc es priecājos, ka šodien zālē ir gan Saeimas deputāti, gan eksperti, gan nevalstisko organizāciju pārstāvi, jo ne viena paša politiķa, ne viena paša eksperta, ne vienas pašas nevalstiskās organizācijas to rezultātu, kuru mēs tā kā visi gribētu būt pārliecināti par to, ka mēs dzīvojam valstī, kurā viss ir kārtībā, kurā cilvēki sāk braukt atpakaļ, kurā ne tikai tie pirmie ekonomiskie rādītāji, kur mums tā kā uzlabojās, un ko cilvēki saka, bet mēs to nejūtam un gribam braukt prom šobrīd, kad atvērsies robežas uz Vāciju, ka tas ir tas pirmais solis, ar kuru mēs darām to pretējo, lai mēs runātu nevis par stabilitāti, nevis par kaut kādu samazinājumu vai vēl kaut ko, mēs runātu par attīstību.